šiem diktatūras atjaunošanai pielīdzināmajiem likuma grozījumiem 21. aprīlī vienoti balsoja gan anglosakšu matricas nacionālisti no NA, gan LGBT un genderu ideoloģijas lobijas vienotība, gan ASV interešu un NATO paplašināšanas lobijas ZZS. Situācija paradoxāla. Sanāk, ka tikai saskaņa cīnās, lai Latvijā netiktu ieviesti krievalodīgos vēl agresīvāk izaicinošie un Krieviju provocējošie likuma grozījumi, kas radīs reāls draudus Latvijas drošības un suverenitātes delikatešu apliekām. 65 deputāti domā, ka tautai šķitīs, un diemžēl jau šķiet, ka tieši viņi ar šādiem Krieviju provocējošiem likumiem Latvijas drošību un suverenitāti tikai stiprinās. Taču ģeopolitiskās, strateģiskās un sabiedriskās drošības interešu loģika viegli ļauj secināt, ka tieši šie 65 pārbalsotāji var izrādīties tie, kuri ar šo likumu Krievijai uzrakstījuši militāru ielūgumu. Ja situācija ar NATO dalības paplašināšanas pasākumiem un jauno sodu īstenošana attiecībā pret Latvijas krievalodīgajiem tiks novesta līdz kritiskajai robežai, kad Krievija būs spiesta savas drošības un savu tautiešu aizsardzības dēļ veikt preventīvus soļus, šāda pavērsiena goda plāksnē droši varēs iekalt šos 65 deputātu vārdus. Ja saskaņa šobrīd darbojas Latvijas interesēs, tad šie 65 apliecinājuši, ka ir Krievijas ģeopolitiskās ietekmes zonas paplašināšana provocējoša aģenta. Nav jābūt pārāk politviedam, lai sajēgtu, ka par brīdinājumu citām pierobežas valstīm vieglāk taču savaldīt mazas, vājas valstis, nevis riskēt iejaukties lielu valstu savaldīšanā, piemēram, Ukrainā. Ja vēl nesen ZZS un vienotība nebija iedomājama gurna pie gurna vienā blokā, tad neiedomājamais ir noticis. ZZS Soros Lembergs jau sen vēstījis, ka Latvijai jāpelna ar NATO vajadzības apkalpojošu biznesu. Jaunais bloks solidāri varēs likt pamatus gan NATO, gan LGBT derīgu atribūtu ražotnēm. Taču domāju, ka nesanāks. ASV un Krievija sen mazos lielībniekus aizkulisēs jau iedalījušas. Vēl tik tāda priekšspēle pirms redzamās lielās pārdales, muļķojoties parlamentāriešiem un ļaujot tiem turpināt muļķot sabiedrību. Komiski tas, ka naciķu parlamentārā varavīksne, zilkastaņbrūnie liberāļi un zilganzarie lemburgeri salīduši vienā gaisa balonu kurvī. Savukārt traģiski ir tas, ka pilsoņu masai pierēs ir tikai vadošo portālu un LTV ekrānu gatavās bildes redzošas acis, aiz kurām dziļāk galvā smadzenes vairs nedzīvo. Ar nepacietību gaidīsim nākamo ASV vēstniecības sponsorēto LGBT parādi bijušās Latvijas bijušajā galvaspilsētā Rīgā. Jau redzu jaundzimušā bloka naturālo mīksto diktatūras līderus varavīkšņainos triko uz ripojošām platformām publiski vicinot NATO, LGBT un LV karodziņus. Kad rakstīs jauno laiku vēsturi, visi šie patrioti tiks nosaukt par Latvijas valsts un tautas moderno laiku kangariem. Tik izpostītu zemi un tautu vēl tuvinātu militārai traģēdijai var tikai visciniskākie tās piebeidzēji.